ir ļoti silts. Mana sieviera izmetusies pelkustīnā. Šajā ezerā peldēties nedrīkst. Tīnas besās. Reku sēž Tīnas besās. Reku ir besīgs Tīnas. Reku Tīnas besās. Dzer alu. Nav nekāds alu. Un besās Tīnas. Ar pankūku šo krusci. Mūsu rola. Mazais bērns ir iegrimts savos nedarbos. Nu, kaut kā tā. Lēnām stelējam busu par guļamvāgenu. Šeit nedaudz tāds haoss. Upimētājās. Haoss neliels, bet nu, tas tiks viss saklāts guļamvietas un viss pazudīs. Kā nebijis. Nu, kaut kā tā. Cik tik bija? Nezinu, pirmā man tāda sanāca. Nu, ko tālāk man darīt? Lai tālāk? Ko? Ko man tālāk darīt? Aiziet tālāk papilmēt. Mums viss kopā. Svešiniek? Mums viss kopā. Es jau tu diezgan ir. Tēri, paņem lūdzu, izņem visu. Paņem lūdzu tēri. Kā kā tas jādā, nu? Ko jauni ienaudz? Erika. Mēģinu noķert kaut kādas mazas slavāku mailītes. Pagaidām neķerās. Copē, copē, bet neķerās. Mailītes tur ir. Alis man taisa. Mīklas bumbiņas. Māziņas, maziņas. Man ir maz, maz āķīš. Maz, maz smalks pludiņš. Neķerās. Laikam slavāku mailītēm vajag citu pieeju. Nu, tā jau redzēsim. Vēl jau nav vakars. Man ir pirmā slavāku rauda. Kāds sapīrīt? Viņi rēdām īstenībā šito varu cept pārnus. Izcepām? Ā, nu nē, redz, viņi smoka no tā pagādā. Viņi garšīga. Es cepšu. Es domāju, ka ķerās te mazākas. Pusies kaut kas tev. Kāpēc tu nomis zemē? Es viņu iedīšu. Ģimeni iēd maltīti. Man kūkas. Es arī droši vien, kad paņemšu vienu, nobliezīšu. Jo, šitā. Paņemšu tā. Ir ok. Nu, man ir vēl divas lielās raudas. Vienu nodža, notīrīšu un izcepšu vēlāk. Nabērģušu divus raudus. Kaut kā tā. Tā, vakar. Kulinārijas šou cienītāji. Bērns pajautāja, ka jaustap ir noķertās zivs. Mēs tagad pieķeršos šim pasākumam. Nezinu, cik būs redzams. Sūdā ēdnu. Vienas kādās. Dzildiņas jau notīrīja. Reku viņas ir. Tātad pagaidām, kad uzsilst pāna. Pāna ir uzsilus. Viena zīvesiņa. Otra zīvesiņa. Tālāk.
Labrīt. Šāds pasakājums rīt. Pavarās no busiņa. Labrīt, mētiņ, celies augšā. Labrīt, mētiņ. Dieva mums gatavo deciņu. Ģimene ir pavodusies. Visi rosās, kaut ko mēģina dirbt, kaut ko skatāmies. Te mums ir brokats, te mums tāds pirms brauciena haoss. Haoss! Jāsakārto. Jānovās naktsmītne. Un tad jau mauksim tālāk. Tātad, tur ir mazie tātri. Tur ir lielie tātri. Tālāk, viņi saucās. Tūlīt varēs ielīst busā. Ceļu. Bijām ieskrējuši Lidlā nopirkt kaut ko tā, lai mums neaptrūkstās. Pa kreisi burvīgs kalnu skats. Tagad braucam 5 stundas mums ir jābrauc. Gan jau pa ceļam kaut kur apstāsimies un kaut ko paskatīsimies. Kaut ko viss drīzāk. 5 stundas braucam. Tātad četros it kā vajadzētu būt galā, bet nē, mēs pa ceļām kaut kur droši kaut kādu apstīsimies, kaut kādu vietu, kur izkāpt, pastaigāties, paēst un kaut kā tā. Respektīvi, tagad mērķis nobraukt kaut kādas 2 stundiņas pāri robežai tikt un Polijā tad kaut kur pavazāties. Iebrauksim arī Slovākijā kaut kādā tirdziņā, nopirksim kaut kādas tur svētīgības. Kaut kā tā. Poļu gaitās. Kādas tas ir? Kaut kā tā. Kādas ir mūsu gaitas? Poļu gaitas. Nu, pa polī. Poļu gaitas ir pa polī.
tur nav nekā sarežģīts. Aiziet aiz stūru un pačurāt. Kas tur ir sarežģīts? Nu, esam ieradušies kaut kādā namiņā pie ezera. Tur pēc tam var iet pasēdēt un papeldēties ķipa. Peldēt nevar, bet var iet papeldēties. Es aizslēdzu? Nā, es aizslēdzu. Ir pat TV. Izstāšu izvēl te. Nu, nu paši jau. Te mums. Te ir virtuvīte. Šitādi. Ar mikroviņu krāsu un teikām. Traukiem. Un ir sādētāju, kas ir vietas. Un ledis kaps un te mēs. Tu ir duši? Te ir duši? Te ir duši to, bet... Nu? Kafēnīciņa. Un šeit ir, reku cilvēki, tur peldās. Tur ir. Jā. Tur peldās, jā. Tur ir rokā Jā, jā, bet... Alse, tu nevar iet. Reku ir visādi pietādi. Te var staigāt apkārt. Nu nekāp, nekāp. Nekāp, tur Un reku, tur var it kā iet peldēt. Tā ir škūtēt par špeltīm. Jā, paskaties. Re! Nu? Nu, kaut kā neskatās, ka viņi tāli nekāds tā uzmījās. Vai mācotās malas, es nevaru izskatu, ka tu spēlē bumbu. Tā uz zināšana, tu iekritīsi. Nav jāiet tur klāt malai. Te var staigāt apkārt ezeram. Tāds liels ezers. Nu, kā būs? Paskaties, varam to papeldēt. Ko? Ies lot. Paskaties, varam to papeldēt. Labrīt no rīta. Esam pamodušies, jau ēdam brokastis. Esi jau kaut ko tur rosās, šortos, neskatēc. Padomāt zaustības. Nu, tūlītās jau dodamies ārā no šeienas, aizbrauksim uz Bjalistoku. Apstāsimies vienā dzīvoklītī un pastaigāsimies šodien pa Bjalistoku, pa beikaliņiem, kaut kur pavadzāsimies. Kaut kā tā izdomājām ceļojumu pagarināt pa vienu dienu. Latvijā atgriezīsimies otrdien. Nu, varbūt, ja plāni nemainīsies. Tagad paēdīsim, un tad jau dosimies ceļā.